ļoti skumji, kā 21. Gadsimta, kad mums ir vairāki startautiskas organizācijas, vairāki likumi. Diemžēl mēs redzam gan Ukrainā, gan tagad arī Izraēla, ka notiek tādi notikumi, kas varētu būt kaut kur viduslaikos. Piedzimu Ukrainā ļoti skaistā pilsētā, Ukrainas rietumos, Černovcos, tas ir netālu no Rumānijas robežas. Un par savu bērnību var pateikt tikai visu to labāko, es izaugu ļoti labā ģimenē un es tiešām izaugu ļoti labvēlīgā, draudzīgā atmosfēra, par ko esmu ļoti pateicīga saviem radiniekiem, vecākiem, vecvecākiem, kas joprojām dzīvo tajā pilsētiņā. Uz Latviju es atbraucu atālēja 2011. Gadā, bet stāsts sāks ar to, ka darba piedāvājumu ir saņēmis mans tētis neirologs, kas tagad strādā Jelgavas slimnīcā, tajā laikā viņš ir strādājis Ventspilī. No sākumā studēt skolā, mācoties skolā, es braucu ciemos, un jau studentu gados tika pieņemts lēmums, ka es turpināšu savu izglītību Latvijā. Un tā es jau no 2014. Gadā pastāvīgi dzīvoju Rīgā, un jau uzskatu sevi par ridzinieci. Īstenībā, jā, pareizi, latviešu valodā iemācīties nebija tik vienkārši, jo valoda ir sarežģīta un tā, kā ārzemnieci nebija tik vienkārši uztvērama pēc dzirdes. Bet tajā pašā laikā es nevaru teikt, ka es speciāli ar kādam mocībām un pārdzīvojumiem mācījos valodu. Man tas aizgāja ļoti viegli, jo es gribēju integrēties šajā sabiedrībā. Man bija ļoti svarīgi sākt komunicēt, man aizrāva Latvijas kultūra. Es, kad atbraucu pirmoreiz uz Latviju, es tieši trapie dziesmu svētku laikā un vēl Ukrainā mācoties mūzikas koledža, man bija vienkārši ar vārdiem neaprakstamas sajūtas, kad es redzēju šo kori un šo cilvēku spēku, kad viņi vienojas dziesmā. Un tas viss kopā mani motivēja integrēties, justies šeit kā savējā un ātrāk, un tas man bija nu, tā kā ļoti liela motivācija. Un, protams, ka es esmu ļoti pateicīga arī tiem cilvēkiem, kas mani atbalstījuši, jo par visiem šiem gadiem Latvijā es nevaru atcerēties nevienu gadījumu, kā kāds smējās par manu izrunu vai kāds būtu smējies par manu akcentu. Jā, sociālajos tiklos mēdz būt tādi cilvēki, kad es mācījos valodu un rakstīju ar kļūdām, tad varēja nevis uzrakstīt privāti tev to ziņu, kā varētu izlabot to un to, bet dažiem patika to āsi uzrakstīt komentārus, bet arī to es neuztvēru ļoti personīgi. Bet kopumā es esmu ļoti pateicīga visiem skolotājiem vēl valodas kursos, gan arī mūzikas akadēmijas pasniedzējiem, kas ļoti, ļoti daudz strādāja kopā ar mani pie izrunas, pie valodas apgūšanas un pacietīgi laboja. Un, protams, ka vēl joprojām ir daudz ko mācīties, bet kopumā, bez šī atbalsta, bez šīs ļoti pozitīvas vides, tas nebūtu iespējams. Atbalstam ir ļoti liela nozīme. Bet lielāka problēma bija, protams, sabiedrība tajā, kas attiecināmā nevis uz profesionālo dzīvi vai muzicēšanu, bet tajā sadzīviskā. Ja cilvēks mācās valodu un dzirdot akcentu, kad uzreiz apkalpošanas sfēra pāriet krievu valodā, tev tiešām ir ļoti grūti iemācīties. Un es zinu, kā arī no ukraiņiem, kas pašlaik ļoti motivēti apgūst latviešu valodu, lielākā kā problēma, ka paši latvieši ļoti bieži pārslēdzas uz krievu valodu. Un tādējādi cilvēkam ikdienas dzīvē nav iespēju praktizēt, jo tevi uzreiz labo, un lai tas būtu ātrāk un negribas veltīt to laiku iespējams ikdienas komunikācijā, visi pārslēdzās krievu valodā. Un tādējādi tas tiešām ir ļoti liels izaicinājums. Tas ir tāds lāča pakalpojums, es teiktu, jo tiešām tajā brīdī tas ir vienkāršāk, bet ja mēs domājam ilgtermiņā, tad cilvēks nevar iemācīties. Ja visi pārslēdzās, tad arī man bija tāds periods, kad dzirdēja nepareizas galotnes vai dzirdēja akcentu un uzreiz pārslēdzās krievu valodā. Man bija uzreiz jautājums, bet kāpēc jūs pārslēdzaties tieši krievu valodā? Varbūt es esmu no kaut kādas citas valsts un mācos valodu. Un tad šajā brīdi parasti bija smiekli un visi saprata to zemtekstu, ko es gribēju pieminēt.
Jā, man ir pirmā izglītība, tā kā jūs pareizi jūs minējāt, es absolvēju Jāzepa Vitola Latvijas mūzikas akadēmiju un ieguvu muzikoloģes kvalifikāciju, bet arī vēlāk mani iesaistīja vēl studiju gados Ukrainas vēstniecība, iesaistīja mani vairākos pasākumus, un es jau sapratu, ka ļoti labi padodas pasākumu moderēšana, tulkošana, kas tas mani aizrauj, un valoda mani interesē vairāk un vairāk, un es turpināju arī savas studijas maģistrantūru un ieguvu arī juridiskas tulkotājas grādu. Tā kā izglītības ir vairākas. Ne tikai radoša, ir arī tā juridiskā nopietnāka. Kā es apvienoju tajā nopietnāku savu radošumu, laikam tieši tas man ir palīdzējis tulkot kvalitatīvāku un savienot nevis tikai to cilvēku balsu aiz kadra, kas ir bezpersonisks, bet tieši otrādi visos oficiālais pasākumus es tomēr mēģinu prioritāri pasniegt un nodot tas emocijas, nevis tikai vārdus, nevis precīzu tulkojumu, bet arī to vēstījumu, to emocionālu vēstījumu. Un šeit man palīdz tieši tas, ka esmu arī radošas profesijas pārstāve, kā ir tas publiskas uzstāšanās spējas un publiskas runas iemaņas, tas ļoti palīdz, jo mana prioritāte vienmēr bija, lai katrs saprot to emocionālo vēstījumu, jo īpaši tas, kas bija attiecība uz Ukrainas notikumiem, man bija ļoti svarīga, lai cilvēki saprot Latviju un jūt mums līdzi un varētu saprast, ka tas nav tikai politiskais, ka tas nav tikai diplomātiskais, ka tur aiz tām nopietnām runām tiešām varētu slēpties palīdzība cilvēkiem, kā jau bija Mariupole, kad mēs ar iepriekšējo vēstnieku strādājām un bieži tika atkārtots teikums, ka ja kadam liekas, ka tu ziedo vienu eiro vai divus eiro, un tas nekādi nevar palīdzēt cilvēkiem Ukrainā, tā nav taisnība, jo, kā stāstīja pēc tām cilvēkiem no Mariupeles, ka viņi dzera ūdeni no radiatoriem, jo pilsēta nebija pieejams ūdens, un viņi nevarēja iziet ārā, jo pa to laiku viņus varēja vienkārši nošaut. Un tad iedomājieties, jau pat tā vienkārši ūdens pūdele varēja izglābt cilvēkiem dzīvību. Rekur, tas daudz vairāk, kas slēpjas aiz tā visā emocionālā un varbūt kādam liekas, ka tā ir tikai runāšana, bet nē, tā runāšanā motivē, tā runāšanā dot cilvēkiem spējas saņemties, mobilizēties, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, tāpēc es uzskatu, ka tā emocionāla puse ir prioritāra. Runājot par Ukrainas prezidenta runu tulkošanu, man grūti novērtēt, kāpēc izcēl tieši šo frāzi, bet droši vien tas viss ir kopīgi tajā Ukrainas konteksta. Pirmkārt, Ukrainas ziņas kopš pagājušā gadā bija pašā augšā, ja, un ļoti tādā uzmanības centrā. Un, protams, kā mūsu Ukrainas prezidenta darbība arī bija tādā ļoti plaši atspoguļotā. Un, protams, kā tas fakts, ka es tulkoju viņa uzrunas laikam, ziņās parādījās biežāk, lai izceltu tieši to visu kopīgu kontekstu. Ukraina, karš Ukrainā, Volodimira Zeļenskā darbība, aktivitātes un runas, un, protams, es kā tā saikne, kas palīdzēja tajā nelielajā, bet arī sava ziņā nozīmīgajā posmā pasniegt to, ko gribēja teikt Ukrainas prezidents, lai tāds būtu sasniedzams Latvijas auditorijai dzimtajā valodā. Tas, laikam, bija būtisks tādā kopīgajā kontekstā, nevis tikai izceļot kādu manu atsevišķo dzīves posmu, jo ikdienā es tulkoju ļoti vairākam amatpersonām un ļoti daudzos pasākumos, bet šis, protams, tieši plašsaziņas līdzekļiem ir tāds ļoti garšīgs, tā teikt, kas izskan, kas cilvēkus varētu interesēt, uzspiest uz to ziņu un izlasīt tālāk, kas tur būs. Prezidenta uzrunas, protams, kā netiek sūtītas iepriekš, un tā ir tā saucama sinhrona tulkošana, un to tekstu labākajā gadījumā tulkotājs var izlasīt tikai kādas 5-10 minūtes pirms runas. Tātad, tas ir ļoti atbildīgs, sarežģīts moments tādā profesionāla ziņa katram tulkam tulkotājam. Tulkot prezidentu ir ļoti atbildīgi, jo no tā, kā tu pasniegsi vienu vai citu domu, ir ļoti daudz, kas ir atkarīgs, jo īpaši, ja tā runa ir translēta uzreiz medijos un visas plašsaziņas līdzekļi to vēstījumu uzreiz publicē. Un no tevis ir atkarīgs, vai tu interpretēji pareizi vai nepareizi, vai tu vispār drīkst interpretēt. Un tas viss notiek ļoti ātri, jo tev nav laika padomāt, tā nav secīga tulkošana, ka tev ir vismaz 2-3 minūtes kaut ko apdomāt. Šeit visam ir jābūt ļoti, ļoti stingri
robežās. Un tādējādi šeit ir ļoti svarīgi, lai cilvēks, kas tulko tādā veidā runas, ir sagatavots un tev ir jāorientējas visos tajos vismaz divu valstu attiecības, kas notiek, kādi lēmumi tiek pieņemti, jo tādai runai sagatavoties dienu vai divas dienas iepriekš nav iespējams. Ir jādzīvo tajā informatīvajā telpā, lai iztulkotu tādu runu pēc iespējas kvalitatīvāk, labāk, jo, kā jau minēju, tas ir ļoti atbildīgi. Lai nodotu bagātas ukraiņu valodas emocionālu pusi vai to mērķi, to vēstījumu latviešu valodā, mums taču tulkiem ir arī balss, mums ir arī tembrs, mums ir emocijas, mēs varētu pat, ja nav atbilstošu vārdu, bet principā tādā diplomātiskā valoda tomēr visu var nodot ļoti, ļoti precīzi un tādu problēmu nav. Varbūt tas vairāk ir attiecināms, ja mēs uzrunām lielāku, plašāku auditoriju, un kad tev gribētu pastāstīt tieši to emocionālo momentu un gribētos precizēt tieši pēc iespējas precizāk pateikt to, kas bija teikts ukraiņu valodā, tad tādā gadījumā tiešām palīdz pareizā akcentu salikšanā, kad tu vari uzsvērt tieši to vārdu, kas ir nepieciešams, un tas tiešām ļoti, ļoti palīdz. Tāpēc es domāju, ka tulkiem arī ir ļoti svarīgā publiskā runa un visas iemaiņas, kas saistītas ar to, ka tu spēji nodot arī ar balsi izcelt pareizo vārdu, pareizu teikumu. Manuprāt, mūsdienu apstākļos vispār ir grūti prognozēt, kur virzīsies dzīve, jo vērtējot to, kā dzīvoja mūsu vecvecāki, strādājot vairāku gadu desmitu vienā darbā, kā dzīvoja pat mani vecāki, strādājot vienā profesijā, jūs jau pareiz pieminējat. No sākuma es studēju muzikoloģiju, dziedāju, un es arī turpinu to darīt paralēli, un pēc tam dzīvē pēc nepieciešamības aizvirzīju uz tulkošanu, uz diplomatisko un politisko tulkošanu, tāpēc ir ļoti grūti prognozēt. Bet tas fakts, kā man patīk mans darbs, un es to daru atbildīgi un tiešām no sirds, un šeit varētu citēt arī cits cilvēkus, ka ja šo darbu tu vari darīt arī tajā gadījumā, ja tev par to nemaksās, tad laikam tas ir tavs sapņu darbs. Tad arī par sevi es varu teikt, ka vairākus pasākumus es tulkoju absolūti bez nekādas atlīdzības, un par to nav nerunas, jo es saprotu, ka tas ir nepieciešams, ka tas vieta veido saikni starp Ukrainas un Latvijas tautu, un ja es varu izpildīt to svarīgo lomu, lai cilvēki saprastos labāk, es to darīšu. Bet, protams, kā diplomātija man ļoti patīk, un es saprotu, ka cik liela nozīme ir kvalitatīvai diplomātija, un cik tas ir svarīgi, cik tas ir nepieciešami, un varbūt kādam iedzīvotājiem liksies, ka viņi tur tikai runā, bet patiesība tā nav. Patiesībā veiksmīgai un kvalitatīvai diplomātija ir ļoti liela nozīme. Un man ļoti žēl, ka mūsdienu pasaulē, diemžēl vēl, laikam nav piedzīmes tāds diplomāts, kuram izdotos pārtraukt kāru, un lai vispār nekādu kāru nekādās valstis nebūtu. Jo ir ļoti skumji, kā 21. Gadsimta, kad mums ir vairākas starptautiskas organizācijas, vairāki likumi, vairākas vienošanas. Diemžēl mēs redzam gan Ukrainā, gan tagad arī Izraēla, ka notiek tādi notikumi, kas varētu būt kaut kur viduslaikos. Un ja mums pateiktu pirms 10 gadiem, ka kaut kas tāds varētu notikt, vai mums tam noticētu, tad varbūt arī tur ir kļūda. Varbūt to politiķo, to diplomātu darba kaut kas bija tomēr netik ļoti pareizi. Par to ir vērts aizdomāties. Un tad ir arī ļoti svarīgi, lai mēs audzinātu bērnus, lai mēs arī audzinātu mūsu nākotnes paaudzi, lai nākotnē varētu atrisināt visus konfliktus tikai parunu gaitā un lai cilvēki nezaudētu savas dzīvības. Saņemt ziņas no Ukrainas tagad ir ļoti smagi un par to, kā lai aprakstītu to ar vienu teikumu vai ar vienkāršiem vārdiem, jo atgriežoties 2022. Gadā februārī, no sākuma neviens negribēja ticēt, ņemot vērā arī to, ka strādāju diplomatiskā vidē, un tā informācija jau bija daļēji pieejama, ka kaut kas tāds varētu atgādīties, bet to 24. Februārā rītu es neaizmirsīšu nekad un saņemt ziņas, kad no tevis atvadas tavi radinieki un draugi un mana labāka draudzene, kas tagad dzīvo manā dzimtā pilsētā. Es joprojām atceros, ka viņa man piezvanīja un pateica: Viktorija, paldies tev par
mūsu laimīgu bērnību, es atceros tos gadus. Es nezinu, kas būs tālāk, vai es varēšu izdzīvot. Mēs dzirdam sirēnu skaņas un tiešām mani draugi un paziņas zvanīja, lai atvadītos. Un kā lai ar vārdiem aprakstīt tādas atmiņas un tas sajūtas, ka tu esi kaut kur ārzemēs un tu gribi palīdzēt, bet tu īstenībā pat nezini, ar ko tu vari sākt, ko tu vari izdarīt, ja tālums ir vairāk nekā 1000 kilometru. Sakoties karam, es nevarēju padziedāt pie manas vairs vairāki cilvēki, ka Viktorija ir jāierakstā atbalstošas dziesmas, ka vajadzētu nodziedāt himnas, vajadzētu sagatavot dziesmu vārdus. Un es atceros, ka pirmo reizi, cik ļoti es dusmojos uz tiem cilvēkiem. Man bija tādas dusmas, man bija tādas aizvainošanas, ka kā jūs spējāt vispār dziedāt, ka man tagad tur radinieki un draugi sēž pagrabos un nav ziņu vispār, vai viņi paliks dzīvi, vai viņiem ir ko ēst, bet jūs man te jautājat par dziesmām un kaut kādu dziedāšanu. Un otra lieta, ka es ļoti dusmojos, kāpēc cilvēki nesaprot, ka es neguļu jau nedēļu, ka es gandrīz neko neesmu ēdusi, ka man ir tik daudz tulkojumu, ka es mēģinu organizēt savu radinieku un draugu evakuāciju, bet jūs vēršaties pie manis ar kaut kādam it kā muļķībām, pārtulkot kaut kādas dziesmu vārdus vai nodziedāt kaut kādu dziesmu. Es domāju, ka nu, tas taču ir tik pašsaprotami, ka cilvēks tādā brīdī domā par eksistenciālām lietām, nevis par kaut ko radošu. Un tik pēc tam, kad pagāja kāds laiks un kad mēs veidojam ar mūziķiem vairākus koncertus, atbalsta koncerts bija, ko veidoja mūziķi kongresa laukumā, kad pēc tam vēlāk arī pa vasaru veidoja atbalsta festivāls, es sapratu, ka tiešām tajā brīdī man ļoti trūka šis sapratnes no kolēģu puses, bet tajā pašā laikā es arī uz sevim bišķiņ dusmojos, kā es arī nevarēju saprast, ka cilvēki taču nedzīvoja tajā informatīvajā telpa kā es, un viņi nevarēja izprast tas manas sajūtas, ka viņi gribēja kā labāk. Un tad tikai vasarā es varēju nodziedāt kādu dziesmu. Tad respektīvi pagāja jau vairāki mēneši, kamēr man psiholoģiski vispār viss sastājas, un es jau varēju kaut kā adaptēties un saprast, ka arī kultūra ir ļoti liela nozīme, un uz šodienu es varu pateikt tikai to labāku un pateicības vārdiem visiem Latvijas māksliniekiem, visām radošām personībām, kas neklusēja, kas saņēmas, kas tiešām neraugoties uz šo kritiku no dažiem ukraiņiem, kā es varu dziedāt, kad mums karš notiek, ka viņi saņēmas un izdarīja to un arī aicināt, lai viņi neapvainotas iespējams uz tādiem kā es, kas tajā laikā nosodoši vērtēja šo dziedāšanu un mākslas izpausmes, jo tiešām mums bija visiem ļoti, ļoti lielā psiholoģiskā krīze, jo mēs nezinājām, kas būs rīt, mēs nezinājām, kas būs parīt, vai es vispār tajā laikā man bija domas, ka es vairāk nekad neatgriezīšos dzimtā pilsētā, ka es nekrāt nevarēšu satikties ar saviem vecvecākiem un ka es nezinu vispār, vai es kadreiz varēšu atgriezties Ukrainā. Un tiešām ar to radošo un paldies visiem tiem Latvijas māksliniekiem, kas mani atbalstīja un motivēja tomēr dziedāt, jo, kā es jau minēju, kultūra ir ļoti liela nozīme un mums tiešām nedrīkst klusēt, kā visiem māksliniekiem vajadzētu atbalstīt un turpināt savu darbu, jo katram ir sava frontē. Mūsu karavīri Ukrainā aizstāv Ukrainu un Eiropas vērtības, mediķi glāb dzīvības, mūziķi atbalsta un motivē ar dziedāšanu. Tulki tulko arī fronte un palīdz bušiem apgūt kaut kādas zināšanas, kas saistītas ar ārzemju tehniku un speciālām ierīcēm. Tāpēc katram ir sava fronte un katrs varētu visvairāk atbalstīt, darot to, kas viņam vislabāk padodas. Tāds ir mans secinājums pagājot jau vairāk nekā 1,5 gadam kopš kara sākuma. Pateicoties tuvinieku un kolēģu atbalstam, mēs jau izveidojam savu telpu un sapratam, ka tu nevari strādāt 24/7, jo citādi tu ļoti ātri izdegsi un tad tu nevarēsi palīdzēt. Tādēļ uz dotu brīdi es mēģinu atrast to harmoniju starp privātu telpu, ka tu nevari atbildēt uz visām ziņām, messengeri, uz visiem e-pastiem un uz visiem zvaniem, un ka nedrīkst sevi nosodīt par to, ka tu neesi atbildējis visiem, jo citādi tu neizturēsi. Tādēļ, lai būtu miers un harmonija, tad atslēgu vārds ir harmonija un balanses starp privātu, profesionālu un
arī to radošo, kas tev notiek. Jo citādi, ja tev nav spēka, tad tu nevarēsi palīdzēt arī citiem. Tāpēc ir noteikti, kad ir iespēja, noteikti ir jāpaņem pauze, jāatpušās. Ja tev ir tāda iespēja, jo mēs tiešām dzīvojam tādā laika, ka tu nevari zināt, kad tev vajadzēs mobilizēties un kad tev vajadzēs ļoti ātri pieslēgties darbām. Tādēļ arī aicinātu pārējus, kad tev ir tāds brīdis izbaudīt laiku ar saviem tuviniekiem, piezvanīt saviem radiniekiem, pavadīt laiku ar savu ģimeni, ar saviem bērniem. Tas ir jāizmanto. Un tas tiešām ir jāvērtē, jo tad, kad sākas karš Ukrainā, mēs sapratam, cik daudz mēs veltījam kaut kam citam, kas nav vajadzīgs, kaut kādām mantām, kaut kam materiālam. Un pēc tam visdargākais bija saņemt ziņu, ka tu viet, man viss ir labi. Un kad tu redzēji to zaļo zīmīti sociālajos tiklos, ka tavi draugi paziņa puši, kas tagad karo, ka viņš ir tieši saistē. Ja viņš ir tieši saistē, tad viņš ir dzīvs. Un tad ir tādā pārvērtēšana. Tu tiešām saproti, kas dzīve ir tiešām vērtīgs. Bet mentālē puse arī ir ļoti liela nozīme. Jo, lai kopumā visa sabiedrība būtu veselā, lai pieņemtu pareizus lēmumus, tev ir jābūt adekvātā stāvoklī. Ja tu būsi izdedzis pilnībā, tu nevarēsi pieņemt pareizu lēmumu. Es sapņoju, lai Ukrainā uzvarētu un lai mēs visi kopā varētu nosvinēt. Un lai vispār šie laiki ģeopolitiskie trauksmainie, lai tie tomēr atrisinātos un lai mūsu bērniem ir laimīga nākotne. Jo nedrīkst bērniem dzīvot tādos apstākļos. Es visvairāk pārdzīvoju, mēs esam pieauguši, mums ir kaut kāda stresa noturība barjera, bet es negribētu, lai bērniem būtu zaudēta bērnība. Es gribētu, lai viņi augtu normālos apstākļos, priecētos, nevis mācītos bumbu patvērtnēs. Es negribētu, lai mēs atgrieztos viduslaikos. Es gribētu, lai mēs attīstītos un lai mums tiešām ir Eiropas vērtības, lai viss tas, par ko mēs runājam diplomatiskajās un politiskajās sarunās, lai tas būtu nevis tikai uz papīra vai skaistajās runās, lai tas piepildītos un parastie cilvēki neciestu.